Bolt un valsts policijas kopīgo elektroskrēriteņu vadītāju pārbaudi sākam vēlā vakara stundā. Mūsu ekipāža izvēlējusies uz vietas nesēdēt, bet izbraukāt par Rīgas centru. Apmēram 20 minūšu laikā ieraugam pirmo pārkāpēju. Viņš lūdza palikt anonīms, bet stāsta, ka vēlējies nedaudz pabraukāties ar draudzeni. Viņš atzīst, ka šodien ir dzēris un par noteikumiem puisis nav zinājis. Bet es nebraucu uz autoceļu. Es braucu tepat uz ietves 15 km stundā. Man nešķiet, ka tā ir milzīga problēma. Un tomēr tā bija. Likumsargi pārbaudot alkohola daudzumu izelpā konstatēja, ka puisim ir 0,66 promils. Par to sots 70 eiro. Dodamies tālāk. Vien pēc 10 minūtēm ieraugām vēl vienu pāri, kurš uz skūtera pārvietojās pretlikumīgi. Apstājāmies, lūdzu, ja? Arī šim puisim izelpā uzrādās alkohols, bet zem 0,5 promillēm. Es paņēmu skūteru un kopā ar draudzeni tikai vēlējos tikt līdz šīs ielas galam. Es negribēju iet pa tumšo ielu, jo esmu atbildīgs par savu meiteni un vienkārši negribēju iet ar kājām. Puisis iepriekš nebija sodīts, tāpēc brīdinājums. Filmēšanas laikā pa braukšanu uz skrēriteņa divatā policija noķēra vēl vienu braucēju no Itālijas. Viņam tika vien mutisks aizrādījums, un vakara izskaņā mūsu redzeslokā parādījās arī kāds velosipēdists, kuram ir vakara lielākais reibums gandrīz 3 promilles. Viņš uz mājām devās kājām un 170 eiro lielu sodu. Policija šī reida iznākumu raksturo kā graujošu. Graujoši, nu, 2,5 stundu laikā 7 reibumi noformēti, nu, tas ir daudz. Reibums ir ietekmējošais faktors, kāpēc viņi krīt un nu, kāpēc neievēro, pieņemsim, šķērsojot krustojumu un iebrauc šķēršļos un tāpat tās sadurās ar tiem gājiem vai ar kādu velosipēdu vadītāju vai ar mašīnu. Bolt pārstāvis stāsta, ka kopš pērni iebūvētajiem skrēriteņu sensoriem, kuri kopā ar mākslīgo intelektu attālināti uzrauga uzņēmuma izīrēto skrēriteņu braucējus, pārkāpumi ir mazinājušies. To apstiprina arī valsts policijas dati. Salīdzinot ar 2023. Gadu, pirmajiem 7 mēnešiem šogad reibumā pieķerti par apmēram 60 skrēriteņu braucēju mazāk. Bet par braukšanu divatā policija pērni izrakstījusi 151 sodu, taču šogad 68. Aleksandrs Trauma, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.